Hei, jo visiem skatītājiem, šeit ir jums Sihrālve, un šodien mēs spēlējam ar draugiem kopā Event Mode 6, un ja tev patīk šis videoklips, tad nospiedi like, un mēs dodamies tālāk uz videoklipu. Ko tu dīrs? Es to blēdu čādna pačku čāju. Viņam zobus izsita nākuši. Jā, zonis ir HP. Tāpēc, ka tu ātrāk izlic, tā ir. Ko es varu pateikt, čalim nesegāja? Aš, kas tur stāvēt, šo? Сегодня это или когда? Ну, на ночь сегодняшнюю. А. Ну, специально дали, короче, у него ползуба нету. За что? А он долбоёб бухой, как всегда. Вот. Понятно. Пат, это типа юз курс бедс, я? Да. А, с Олекс, не? Винч долбоёб. Да, ну, все точно долбоёб, салкашки всего найти. Ну, это не позиция, мне. Тот подскажет, ты зилась, бля. Ой, на залезь. О, по крыше бегает. Попал он, блядь. Если кадом голову, а тут я должен увидеть. Не ты еще. Счета ставят. Ну, если циту, да, если айсгай, он кажет, циту бутк. А здесь возрождаются или нет? Я возрождаюсь, типа, это. 20 секунд. Бля, šitos eventos vienmēr maz FPS nahus. Man arī tas besī. Vajadzēja uzlikt 30 FPS kam. Ā, ieraksts. Jā. Man te bija uz 30 ar dropojas. Bet, nu man tagad bijis 3, 6, 3 L dropojas. Man besis, ne? Šitā. Man arī uz 3, 3 dropojas. Kur ir draugi? Kur man šal skriem, blē? Nu, a ko man dročīt? Nu, tā vājāk, nu. Tas ir tāda spēle, ko... Hujāņī, baš atkarši. Kadā mani kinti nazad? Nesigāja, kā sakās maršala. Nu, nekā. Tlītās ar osimalks. Tā kā pats nemet vēlreiz. Ā, re, kur laiks iet respawn, jā. Tā. Maucam pie Vurikena. Šurikena. Ui, čalim nesigāja mūsē. Viņu jāpieceļ. Ā, šoņš nahu. O, petuks. Vakus, blē, šais viņu trahnu. Davai, davai, davai. Trahni jau. Es redzu, redzu. Davai. Varbūt arī, ne? Ē, man, panā, nu kropus. Pais, stream smoke. Nu kāds smoke? Blē. Tai jau ar tiem VSS mačīt, tā kā nevada. Atkuda? Nezinā. Rekno, jau. O, kamīgi būt, vēršu kādētā. Uz jumta čalsi uz 230, bet nu kaķi. Ej, tu nost. Redzēju. Redzēju, jā. Ba, ko tu stāvi? Bļā. Bļā, viņš tā kā žurtais tev atrišķāja. Kā viņš skrien tā kā? Ej, zonu sasa... What the fuck, no? Zonu te nevar sašaurināt. Es zinu. Es piedzinājos. Man iena tā kuzi. Čalis 215 ir. Aiz mašīnas. A ko tu tur skaties? Bļā. Pie mums čals atmašī. Neredzu vien, tur smogs. Atmašī. Jebala, bļā. Kas pa mani dar? Es jau sapratu. Bļā, te pie koka, pie koka ujobu. Pie koka, jā?
Ā, reku, redzu, redzu. Davai. Tam dīrs sev uzdeg. Ak, Dievu, ej, dīrs gan īsti nesakāja man. Es viņu neredzu. Nē, reku uz NV, cipa 215, tur kaut kas. Bet labi, pa manī moči. Es nosmēku. Arī par Uido kaut kas. Moči arī. Bļā, vairs neredzu, tur reāli. Reku arī vēl viens ir. Āku. Mugura tev neši. Mašo, ej apakaļ, ej apakaļ. Tur čīteris, čīteris, čīteris. Es nerādā, ko viņš šauk. Bans, bet ti uzdēvīgi. Apiet vai tam moti čīteki, da? Da, ne pakazīt, što on streļāja, on golī viesi. Nesagāja. For shade, for tipāši. Paskaras pie tevim. Lecu. A ko tu man vajadzīsi? Ai, džiki, vajag top 9 ir, blēt, vajag pirmu. Davai, mazais puika, mans pēdīgs. Pibimps. Ežo, ežo, where are you? Čuvāk! A, это маршал, блē, ой, зовут у нас. А наверху? Реку! По крыше, ой! Вижу, вижу! Ну, окна, спрыг! Ну, окна, кое попить. Kosi! Pā, es skatos. Bļā, nokam, vai? Jevau, suka, help! Help, Jevau! Es uz jums nav. Jevau, Jevau! Dzā, tu norī nopisa. Jebā. Es vēl iezināt, no kurien. Nātur no jumta, no visurējās. Jā, vāpši nejādomu, kā viņi dal. А он в траве сидел, блюдо. Я, бегает, шок. Very lab. Бля, давай лайтс нахуй. Тулит откол, пьем ум шчали, обус. Гайд, кур и дром. Droposies pie mums atkal. Je, come over. Oj, bļa, atkal zonā jaudoja. Nu, nahu, es neredzu to zonu. Nu, ko viņš kuidot? Eko čalis pie akmens, bet viņš... Domā, ka es viņu nezinu. Lekur, es nodupojos. Ejt, nu. Es vienu čīteri norubīju. Malac, ko es varu pateikt. Jobaks, es viņu redzu. Reku mums gar malu visu laiku iet, čaļi. Nē, vēl jumtā uz 3.10. Tož nekriši. Bļā, krops! Malkas tā. Ko, bēdēč? Nekas nesagāt. Galvā, jā. O, es uzēju zārā. Zēbāv kilu, vai tas negāt? Es jau cik daudz šaļas esmu nokrūkojis. Neskaitu. Nu, mums jā, savs spots vajadzīgs. Lai... Čaļi mēģina paraut mūs visu laiku. Nesagāju. Lai, regu, gar malu... Durvi, lēk softenā. Durvis jātaisiet neko savu. Sāk tik trak. Match finished. Okay. Nice. Nesagā. Ja tev patīk šis videoklips, kāpēc tev gan neuzspies laikā, arī abonē šo kanālu, Hero LV ar jums, un visiem līdz nākamajiem videoklipiem.